Dainu Andersonis pazīst no 1977. gada. Mēs kopā studējām Latvijas Valsts Universitātē, bijām kursu biedrenes. Daina savu jurista karjeru uzsāka kā tiesnese. Viņa strādāja Jelgavas pilsētas tiesā, pēc tam Zemgales apgabala tiesā. Viņai šis darbs ļoti patika, taču dzīve ieviesa savas korekcijas un Daina aizgāja strādāt par notāri. Mēs zaudējām ļoti labu tiesnesi, bet notariāts ieguva izcilu notāri. Viņa vienmēr gribējas pati kaut ko uzlabot savā darbā. Mēs esam kopā runājuši, kā varētu vēl uzlabot to pakalpojumu, ko jau Daina sniedz. Ir bijuši ierosinājumi, kuri ir nonākuši pat apspriešanā Saeimā. Daina nav nekāds sauciņš, viņa ir humora pilna. Viņai ļoti patīk kultūras pasākumi. Viņa ir lieliska mamma saviem 3 bērniem, mīļa vecmāmiņa 2 mazbērniņiem. Man šķiet, ka Daina ir cilvēks, kas strādā savā īstajā vietā, jo viņa vienmēr izdibina gan cēloņus, gan paredz sekas, un līdz ar to cilvēku uz viņu var ļoti paļauties. Dzīvē ir bijis tā, ka man vajag viņas padomu vai sestdienā, vai agri no rīta, vai svētdienā. Daina vienmēr ir gatava palīdzēt. Tā kā es pati esmu kultūras darbinieks, daudz pasākumus mēs esam apmeklējuši kopā. Vieni no mīļākajiem svētkiem viņai ir Siguldas opermuzikas svētki. Man liekas, ka tāda gada nav bijis, ka Daina nav bijusi uz šiem svētkiem. Un vienalga, kāds ir laiks, vai ir karsts, vai līst lietus, Daina vienmēr ir skatītāja rindās. Nu, ja man jautātu, par ko Daina vēl varētu strādāt, ja viņa nebūtu notāra, tad man liekas, ka pateicoties viņas tādai atraktivitātei, labām organizatoru spējām paredzēt, viņa varētu būt lieliska menedžere vai kāda lieliska vadītāja, tas varbūt būtu, nezinu, vai liela koncertu zāle, vai tā varētu būt kāds liels lielveikals. Es domāju, tur, kur vajadzētu vadīt, kaut ko paredzēt, tur Daina būtu īstajā vietā. Ar Dainu jau strādājam kopā daudzus gadus. Un mūsu birojs ir kā vienots veselums, un mēs darbojamies kā komanda. Daina, protams, ir komandas kapteinis, bet mēs esam viņas palīgi, un viņa vienmēr arī ar mums konsultējās un paprast mūsu viedokli. Daina vispār ir ļoti uzticams, sirsnīgs un labsirdīgs cilvēks. Bieži vien, cik es esmu novērojis, vecāka gada gājuma cilvēki nāk ne tikai pēc juridiskās konsultācijas, bet arī vienkārši cilvēcīgi parunāties un izkratīt sirdi. Daina, protams, labprāt, viņus arī vienmēr uzklausa, izanalizē radušos problēmu un mēģina atrast labāko risinājumu. Ar notāru esam sadarbojušies jau ļoti ilgu laiku. Mūsu saimniecība jau dibināta 1992. gadā, un neilgi pēc šīs dibināšanas mums jau ir veidojusies cieša sadarbība ar notāri, lai iegādātos zemi un arī lai veiktu parakstu apstiprinājumus. Visu laiku mums ir drošības sajūta, jo zinām, kad ir pretī pieredzes bagāts cilvēks. Esmu Dainas Andersonas klienta jau ļoti daudz gadus. Es ar apbrīnu vēroju, kā Daina Andersona strādā. Viņai svarīgi nevien pārliecināties par to, ka dokuments juridiski pareizi sastādīts, ka tajā nav pat tādas lietas kā gramatiskās kļūdas. Viņai ir svarīgs tas cilvēciskais faktors, kad darījumā iesaistītie klienti ir iepazīstināti ar dokumentu, kad viņi ir izpratuši tā būtība un ka viņi apzinās, kādas sekas var iestāties vai neiestāties pie kaut kādiem konkrētiem notikumiem. Esmu droša, ka ja jums ir problēmas un ja jums vajag juridisku palīdzību no notāra, tad Daina Andersona ir īstais cilvēks, pie kā griezties, jums viņa tiešām palīdzēs.